we'll have to do. Yeah. Mazliet uz priekšu jāatrunā. Es domāju, jā, ka mēs varētu, piemēram, viņi vienīgais, ka tad viņš ir sliktāk caurazem. Jā. Ok, ne vienkārši, nu, vienkārši tā ir reāla situācija. Šitā jūs griezāt šitā. Jā, jā. Nu, skaits. Nu, ar mazo tad īsti nerūvēm īstenībā. Nu, tiesā daudziem ir problēma ar augstumu. Jā, ar augstumu. Diezgan daudziem. Un šit, nu. Nu, jā, un ja šitais ir tagad sagriežot, un tad var pagriezt čērsām, tas jau nav vairs, nu. Tas jau vairs nav ekonomiski laikā. Šo jau griež čērsām jau, tad, vai ne? Un tad griež šitā. Tas jau vairs nemājās. Tas jau nemājās tev, jā. Guardare di fare la protezione più robusta. Sono messi dei steli d'acciaio. Adesso qua 5. 5? 5, yes. Allora. Ma non si sta con vedi quello che volevo dire. Vai. You walk it.
Vado con un altro? Tac. Sasso e pepe. E togli l'altra. Sì, vabbè. Vabbè. Tutto finale. Aprilo. Aprilo. Qua si può fare poi il riparo più stretto.